Re, viss ēters ir te! Jā, bet mums neizpaliks stāsts par vēl vienu dokumentālo filmu. Ilze jau ieskicēja, ka viņai būs par ko par to pateikt. Un tāpēc lai stāstu vairāk. Jā, lai stāstu vairāk. Labrīt. Labrīt. Labrīt, jā, dažas Rīgas doma noslēpumu, ērģeļu noslēpumus iespējams atklāsim jau arī šorīt, bet pilns noslēpumu atklāšanas etaps ir gaidām šīs nedēļas beigās. Vairāk par šo izglītojošo dokumentālo filmu pastāstīs Rīgas doma dekāns Elijs Godiņš. Labrīt! Labrīt! Vispirms jau laikam jāsaka, ka Rīgas domas ir ne tikai viens no spilgtākajiem Rīgas simboliem, bet arī nu, tāda ļoti nozīmīga mūzikas mājvieta. Un kā radās ideja veidot izglītojošu dokumentālu filmu par Rīgas domu ērģelēm? Apsaimniekojot Rīgas domu un, kā teikt, dzīvojot šeit zināmā mērā kā mājās, mēs esam iepazinuši to, ka Rīgas domas 800 gadu laikā ir ļoti uzkrājis lielu tādu dārgumu krātuvi. Un mēs to pazīstam tikai ļoti mazā daļā. Un arī par domu ērģelēm mēs visi zinām Rīgas domu ērģeles, bet mēs ļoti maz zinām plašāk sabiedrība ļoti maz zina par gan par ērģeļu instrumentu kā tādu, gan arī par konkrētajām domu ērģelēm. Un tā šajā laikā, kad bija daudz visādi ierobežojumi, mēs domājām, ko mēs varētu darīt, un tad mēs domājām, ka būtu ļoti labi cilvēkiem atklāt to, ko viņi domā, ka viņi jau zina. Un tā tap ideja par domu ērģelēm, kuras domu ērģeles ir, domā ērģeles ir kopš 16. Gadsimta. Viņas ir vairāk kārt pārbūvētas, viņas ir paplašinātas, viņām ir mainījusies konfigurācija. Un šīs konkrētās ērģeles, kuras mēs tagad redzam, tās no 1884. Gada, kad firma Valker viņas uzbūvēja, un tad no rīdziniekiem un konkrēti doma draudzēja, toreiz bija tāda liela ambīcija, lielākās ērģeles pasaulē, un uz to brīdi tas tā bija, tas bija varens liels notikums. Jūs jau pieminējāt, ka apsaimniekojot Rīgas domu, tagad arī tapusi dokumentālā filma, bet vai personīgi jums bija kādi jauni atklājumi par Rīgas domu ērģelēm? Man būtu jāpadomā. Es domāju, varbūt kādas lietas bija tādas, kuras es tik skaidri nezināju. Tā ir tāda specifiska lieta, kas bija, priekš manas atklājums bija sausumās caursitošās balses ērģelēs, jo ērģelēs ir ļoti daudz reģistri, kas rada šīs dažādās skaņas. Un filmā mums arī ir mazliet iespējams iepazīties ar to, kādi tie reģistri ir. Kāds ir Rīgas doma ērģeļu skanējums? Nu, to ir jādzird. to nevar izstāstīt. viņš joprojām ir ļoti īpašs. Un tas ir pa daļai saistīts ar to, ka tad, kad šīs pēdējā ērģeļa versija tika būvēta, tad priekš tik lielām ērģelēm tā telpa izrādījās mazliet pa mazu. Un tad, kas ir netik ļoti tipiski ērģelēm, ērģeļu būvētāji bija spiesti būvēt viņu vairākos stāvos augstumā. Un tā jūs redzat, ka praktiski visa telpa ir aizpildīta līdz pat griestiem ar stabulēm. Man pašai personīgi, es atklāšu, bija liels pārsteigums, ka stabuļu augstums ir no 10 metriem un pati mazākā 13 milimetri. Apmēram tā, jā. Jo tas ir saistīts, tā ir fizika. Un šī ir izglītojoša filma, jo tas ir saistīts tieši ar rezonēšanu, kas rada to konkrēto augstumu. Un savādāk vienkārši nav iespējams. Tas nav tā kā tagad ar elektroniskiem instrumentiem, kur mēs vienkārši ieprogrammējam, un tā viņš arī skan. Bet attiecīgi, lai skanētu augstu, vajag kaut ko ļoti maziņu. Un savukārt, lai skanētu zemu, tad vajag kaut ko ļoti lielu. Filmas veidošana ir tāds darbietilpīgs process. Kā noritēja savstarpējā sadarbība, jo filmas veidošanā tomēr arī iesaistīti vairāk cilvēki? Jā, tā sadarbība noritēja ļoti labi. Mūsu filmas režisore Žaklīna Zāber
un pārējie visi iesaistītie ar savu komandu, un tad pārējie iesaistītie cilvēki, kas bija jau šeit no doma, doma ērģeļmeistari, mūsu restaurācijas vadītājs, mūsu ērģelnieks, jo tagad visiem labi zināmais Aigars Reinis. Un tā mēs nebijām sveši cilvēki. Mēs faktiski darbojāmies lielā mērā savā starpā tie, kas jau viens otru pazīstam. Bet tas bija tāds jauks un aizraujošs process. Ar domu, ka īpaši koncentrējoties uz skolu, uz skolniekiem, ka dot viņiem iespēju ar to iepazīties. Jo šīs filmas ir arī ievietotas skolas somā. Un tādā veidā, ka īpaši mūzikas skolotājiem ir iespēja kādā stundā to parādīt. Tur nāk līdzi arī kāds neliels metodiskais materiāls, kurš palīdzēs gan tiem skolēniem klausīties un saglabāt svarīgākos faktus, gan arī skolotājiem ļaus mazliet sekot līdzi, kā bērns ir klausījies. Un tā mēs ceram, ka šī interese un zināšanas par to, kas mums visiem ir svarīgs, par Rīgas domu, tā varēs arī tikt nodota tālāk nākamām paudzēm. Tur būs daudz atklājumu un daudziem, cerams, arī radīsies interese ne tikai attālināti dzirdēt, bet arī klātienē atnākt un redzēt. Un varbūt kāds kļūst par ērģelnieku, un varbūt kāds kļūst par ērģeļmeistaru, jo, lai ērģels skanētu, vajag virkne ar profesijām, kuras mēs mazliet arī tām mazliet pieskaramies katrai no.